Jau 18. reizi Rīgā noritējis mūsdienu kultūras fórums Baltās naktis. Galvaspilsētas iedzīvotāji un tās viesi vakarnakt varēja apskatīt vairāk nekā 30 mākslas norises koncertus, izstādes, dejas un performances teju visā Rīgā. Par to vairāk stāsta Aleksandra Straume. Rīga naktī bija netipiski dzīva. Cilvēki jūras uz ielām bija manāmas teju visā galvaspilsētā. Gan lieli, gan mazi nākoši baudīt kultūru un vienu no pēdējām siltajām naktīm šogad. Rīgas kultūras notikums un arī, piemēram, šeit bibliotekā rāda NSRD filmas, kuras man nav nācies redzēt, bet no vecākiem esmu dzirdējis, ka tas kaut kas tiešām vērtīgs un ko vajag pieredzēt. Tāpēc es domāju, Baltās naktis ir īstais iespēja arī ne tikai tādas šī brīža aktuālās kultūras lietas, bet arī kaut ko tādu, kas varbūt manai paudzē ir, nu, ar ko nav nācies sastapties. Ejam, ja jums, jums sanāk, tad mēs parasti ejam. Jā. Vienīgais, ka tik daudz ļoti laba lieta notiek, ka grūti izvēlēties kaut ko vienu, bet vienkārši ir jāizšķiras pa 3-4 lietām, es domāju, vienmēr, un tad jāizbauda. Nereti pie norises vietām izveidojās rindas, taču cilvēkiem, tostarp arī no dažādām pasaules valstīm, tas nebija šķērslis. Mēs par Baltajām naktīm uzzinājām no draugiem. Viņi parādīja pasākumu mājaslapu un mēs kopīgi izlēmām atnākt, izbaudīt šo nakti. Šāds pasākums ir lielisks. Mums tiešām patīk un mēs noteikti nāksim arī uz nākamajām Baltajām naktīm. Abrīnojam skaisti, kā Rīgu spēj ietērpt tik daudz dažādās krāsās. Aleksandra Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.